Pirmā ziņa no tehnoloģiju uzņēmuma Google, kurš tā prezentācijas pasākumā Search On atklāja vairākus jaunumus par Google meklētāju pilnveidi nākotnē. Konceptuāli Google vēlas, lai cilvēki veic meklējumus, sniedzot plašāku kontekstu, piemēram, uzņemot fotogrāfiju ar Google Lens palīdzību un tad papildot meklējumu ar tekstuālu norādi. Plašāka konteksta norādīšana vaicājumā Google plāno veicināt proaktīvu lietotājiem sniedzot atbildes ar izsmeļošāku informāciju šajos te Google meklēšanas rezultātos. Sauksim to par plašāku konteksta ēru. Tajā Google meklētājā viņi praktiski īstenos vairākus jaunumus. Pirmkārt, būs tādas atsevišķas kartiņas ar nosaukumu Things to Know, jeb vērts uzzināt, ja latviskojam šo nosaukumu, kas vedinās lietotāju izpētīt dziļāk konkrēto tēmu. Padziļinātāku izpratni palīdzēs veidot arī video materiālu. Noteikti esat jau redzējuši, ka dažādos rezultātos pēkšņi izlec YouTube materiāls, un tur būs arī turpmāk norādītas konkrētas sekundes, kuras tev ir jānoskatās, ja nu gadījumā pārējais video nav tik saistošs. Un, piemēram, meklējot lietas pirkšanai, Google parādīs ne tikai, kur tās var nopirkt, bet arī populārākie un vislabāk aprīkotie internetu veikali, kur dati būs korekti noformēti, tiem arī blakus parādīsies nozīmī, cik tad šie te produkti šajos internetu veikali plauktos ir pieejami, kā raksta TheVerge.com. Jā, klausītāji, noteikti arī jūs, kuru vietāriņos ir šis te Google meklēšanas widgets uz darba virsmas, būsiet pamanījuši, ka nesen tam tika pievienot iespēju uzreiz meklēt ar Google Lens, jeb attēlu meklētāju palīdzību. Un te mēs tiešām varam redzēt, ka Google diezgan agresīvi cenš šo produktu piedāvāt lietotājiem. Bet no otras puses, tas varbūt arī ļoti ērti, jo mums kā jomu neprofesionāļiem bieži vien varētu būt grūti nosaukt kaut kādas lietas vārdos. Tā kā jūs attaisat vaļā mašīnas pārsegu, piemēram, jūs tur ieraugat dažādas lietas, vai paņemiet to pašu savu divriteni, vai visi no mums zina, kā sauc to priekšmetu, kas ir ritenim tur pa vidu, ka tā ir rumba. Šajā gadījumā jūs varat pietuvināt telefonu konkrētajai detaļai un pēc šī attēla jau atrast iespējams gan šīs lietas nosaukumu, gan arī kādu informāciju par to. Un tādā ziņā, protams, šī funkcija ir diezgan ērta, jo mēs visi nevaram pilnīgi visu zināt, vai ne? Video platforma TikTok nedēļas sākumā paziņoja, ka tā ir pārsniegusi 1 miljardu ikmēneša aktīvo lietotāju skaitu. Izaugsme notikusi par spīti ASV pretestībai, kiberdrošības ekspertu bažām par datu noplūdēm uz Ķīnu un citu platformu aktīvai TikTok darbības atdarināšanai. TikTok lietotnes spozme nāca līdz ar COVID-19 pandēmijas sākumu, kad 20. Gada 1. Ceturksnī vien lietotne lejupielādēja aptuveni 315 miljonus reižu. Turklāt pēc Sensor Tower datiem TikTok kopš tā dzimšanas ir lejupielādēts vairāk kā 3,2 miljardus reižu. Protams, ka TikTok uzņēmums ByteDance tā rezultātā aizdītā gada peļņu dubultoja, sasniedzot 34,3 miljardus ASV dolāru, un jūnijā uzņēmuma kopējā vērtība tika lēsta ap 425 miljārdiem ASV dolāru, ziņo TheVerge.com. Jā, tiešām TikTok izaugsme ir veicinājusi lielas izmaiņas arī citos sociālajos tīklos, tās funkcionalitātei pārdzimstot gan Instagram Reels, gan Snapchat Spotlight, gan YouTube Shorts. Tā kā daudz jau sociāli tīkli ņēmuši piemēru no TikTok. Un, zinām, mērā TikTok gājiens ar šo te laika pagarināšanu no 15 līdz 60 sekundēm, un tad šie te video izstiepās pat līdz 3 minūtēm, ir gaužām strateģisks, jo tas piespiedīs mūs lietotājus pavadīt šajā platformā ar vien vairāk laiku. Tur tev pilnīgi taisnība, ja agrāk to saucām par īso video platformu, tad jau šobrīd pieteikumā tā vienkārši ir video platforma TikTok. Lai uzlabotu drošību, Austrālijas Queensland štata pazemes oļraktuvēs lūko izmantot dronus, kuriem nav nepieciešams GPS signāls. Tā vietā drons izmanto HoverMap ierīces LiDAR lāzer signālus. Kā atklāja Rīta Panorāma, tas palīdzēs tam orientēties dažādās vidēs. Lāzer signāls dronam ļauj droši pārvietoties pazemes tuneļos un orientēties diezgan autonomi pašam no sevis bez operātora palīdzības. Drona izmantošana varētu pasargāt cilvēkus no iespējams potenciāli bīstamā
dažādām situācijām, kādas raktuvēs bieži vien var būt, lai noskanētu dažādu raktuvi tālākos nostūrus. Unikālo tehnoloģiju lāzera orientēšanās ierīci varot izmantot arī patiesībā citos veidos, tam nav jābūt piestiprinātam tikai pie drona, to var arī uzlikt cilvēkam uz mugursomas, pielikt pie visurgājai robota un tādā veidā var ievākt informāciju par dažādu raktuvju dzīlēm. Jā, nu tie, kur skatās mūsu video formātā, noteikti redzēja arī skaisto video klipu un jāatzīst, ka šī tehnoloģija nedaudz atgādina filmu Prometejs no frančīzes svešais, jeb Alien, kur tuneļa ātrāka izpētēja filmas varoņi izmantoja lodveidu dronus ar lāzeru skeneriem. Nu, gan jau, ka šīs filmas fani atceras, cik labi pēdiņās viss pēc tam beidzās planētas pētniekiem, bet nu, lai vai kā, jebkurā gadījumā šī te kalnrūpniecība ir bīstama nozare, neatradām gan precīzu datus par to, kā šai nozarei kopumā iet ar šo te darbinieku veselības sargāšanu, bet mēs redzējām, ka piemēram Austrālijā kalnrūpniecības nozarē joprojām ir trešais augstākais mirstības līmenis no salīdzinoši ar citām nozarēm un katru gadu mirst vidēji 9 darbinieki un Austrālijā noteikti šis rādītājs vēl ir salīdzinoši labs, ir daudz citas valstis, kur šī drona izmantošana varētu aiztaupīt daudz cilvēku dzīvības. Lietuviešu pārtikas ražošanas uzņēmums Auga Group prezentējis pasaulē pirmo profesionālē lietošanai paredzēto bezizmešu traktoru Auga M1. Traktors darbojas ar hibrīdo biometānu un elektronisko dzinēju, ar kuru uzņēmums var palīdzēt lauksaimniecības nozarē visā pasaulē samazināt piesārņojumu. Traktora biometāna šis te motors darbināms ar iekšdedzes dzinēju, kas ražo enerģiju un pārnes to tieši uz elektromotoriem, kuri griež riteņus. Traktora pievilcīgums slēpjoties tajā, ka patentētais dizains ļauj traktorai ievietot lielākus biometāna balons. Līdz šim tāda lieta jau tika izmantota, bet šeit baloni salīdzinoši mazi. Līdz ar to ar šo te jauno patentu traktors spēj strādāt ilgāk, kas ir būtiski lauksaimniecības nozarē, kur darbi, kā mēs esam redzējuši arī braucot pa ainiviskajām Latvijas ceļiem, ka šie darbi var ilgt līdz pat vēlai nakts stundai, pat ilgākā 12 stundas no vietas. Biometānu uzņēmums arī ir izvēlējies ar nodomu, jo tas ir viens no zaļākajiem biodegvielas veidiem. Turklāt to var iegūt no metāna, kas savākts no mājlopu fekālijām. Protams, vēlēsim veiksmi mūsu kaimiņiem lietuviešiem ar šo produktu, bet, protams, gribētu dzirdēt arī ietējo lauksaimnieku viedokli par to, kā tad būs lietot šo te produktu. Un atcerēsimies arī mūsu digitālo brokastu testu ar ūdeņraža auto, kur lielākais klupšanas akmens bija tieši uzpildes vietu skaits. Tas nozīmē, ka pat tehnoloģija bija ļoti laba un interesanta, bet tieši dažādu citu pakalpojumu ar to saistīto pakalpojumu piemība bija tā galvenā problēma. Un, lai gan Auga Group piedāvāšot arī balonu nomaiņu, tās tomēr ir būtisks izmaiņas lauksaimnieku ikdienas darbībās un diez vai katrā Latvijas nostūrī varēs tik viegli pie šādiem uzpildes baloniem tikt. Kā mēs labi zinām, mūzikas baudīšana mūsdienās var notikt dažādās formās, pat video spēlēs. Pasaulē populārajā video spēlē Fortnite oktobrī norisināsies muzikālās performances ar nosaukumu Soundwave Series. Tajās uzstāsies eģiptiešu mākslinieks Mohameds Hamaki, austrāļu dziedātājs Tones and I, brazīļu reperis MS Sida, japāņu popmūziķis Jens Hoshino un franču maliešu dziedātāja Aya Nakamura. Performance varēs baudīt ilgāku laiku un dažādos veidos. Uzstāšanās būs dzirdama atsevišķā spēļu izlases, jeb playlist šajā spēļu sarakstā, vai arī toreiz skatīties attēls attēlā, jeb picture-in-picture režīmā tipiskajā Battle Royale mačā, kā raksta TheVerge.com. Jā, nu, Fortnite digitālā skatu ir pulcējusi arī tādus grandus kā Ariana Grande, Travis Scott, Marshmello, Diplo, Steve Aoki un Deadmau5. Savulaik arī Fortnite teātra skatu patika parādīts Tenet filmas trailers. Un Fortnite, protams, nav vienīgā spēle, kas izmantoja šādu spēlētāju piesaistīšanas veidu. Nu, piemēram, spēlē Roblox uzstājās savulaik Lean SX un 21 Pilots. Minecraft savukārt notika Blockwest virtuālās mūzikas festivāls.
Un mūziķu iesaisti ir izmēģinājuši, protams, arī citas platformas. Tā kā, nu, gaidīsim atkal jauns pavērsiens šajā attālinātās dzīves laikmetā.